putnu gripa izplatīsies visā Latvijā, un infektologi secinājuši, ka ar to var inficēties arī cilvēki. Vakcīnas pret to nav, un gripa ir augsta letālu gadījumu iespējamība. Infektologi aicina netuvoties acīm redzami slimiem vai mirušiem putniem. Ventspilī miruši putni pamanīti pat uz ielām. Plašāk stāsta Gonda Pūrniece no Kurzemes televīzijas. Aija ir Ventspils iedzīvotāja, kura pamanījusi mirušas putnus pilsētā, un pārtikas un veterinārais dienests jau secinājis – nāvis iemesls ir putnu gripa. Tieši pa logu redzam katru dienu, tā kā redzējām jauno kaju ģimeni, redzējām, kā viņiem piedzima trīs bērni. To mēs novērojām katru dienu, vienkārši vienu rītu pamodāmies, un divi kajieni gulēja kājām augšā. Nebija divu domu, kad jāzvana kādam un tā kā jāinformē, ka tā ir noticis. Līdz šim Kurzem bija pasargāta no bīstamā vīrusa, bet tagad tas izplatījies visā valstī. Turklāt infektologi secinājuši, ka tagad Latvijā izplatās arī cilvēkiem bīstamais putnu gripas paveids. Cilvēkiem pret šo gripas formu trūkst imunitātes, tāpēc tā var ātri izplatīties. Protams, putnu gripa ir bīstama arī cilvēkiem, un viņa norit arī smagāk par sezonālo gripu. Letalitāte ir augsta 50%. Nevajag aizmirst par personīgo higienu. Tas ir obligāti jāmazgā rokas, neaiztikt ceju. Gripas vīruss konstatēts ne tikai stāvvaļas putnē, bet arī kādai lapsē Latvijā. Savukārt Lielbritānijā miruši divi putnu kopi, kas inficējušies putnu fermā. Nonākot tiešā kontaktā mutes deguna vai atsugļotādu, tad cilvēks arī var saslimt. Un inficētie putni izdala vīrusu tieši ar siekalām, ar izkārnījumiem un ar gļotām. Pārtikas un veterinārais dienas saņēma laboratorisko izmeklējumu rezultātus, kas apstiprina putnu gripu mirušiem putniem pilsētās un tuvu turisti iecenītām vietām laukos. Es arī tur paskatījos, tur otra pusē, tur arī ēks pilni jumti ar sudrabu kājām. Ir tāpat kā ar Covid, teiksim tā, kur ir lielāka šī te populācijas koncentrācija, tur arī saslimstība. Par šiem te atrastiem beigtiem putniem mums ļoti daudz zvana un informē. Mēs tad braucam, skatāmies, ņemam paraugs, pārbaudam. Mājputnu audzētājiem šobrīd jālieto respiratori, cimdi un dezinfekcijas līdzekļi. Jādzīvo piesardzīgi un izolēti, tāpēc Kalndruvas saimnieks televīzijas ciemos negaida. Ir žogs riņķi visur, pilnīgi visur, gan 2 metri, ja tur nevar tikt pārnei neviens. Un tad mums ir dezinfekcijas bedres, paklāja attiecīgi visās vietās, tieši pie putniem, pirms putniem ēkā, ceros labāko gatavojos sliktākajiem, ja. Šobrīd zināms, ka neviens putnu audzētājs un eksportētājs ar augsti patogēno putnu gripu nav saskāries. Bet, ja gadījumā vīrus nonāk putnu audzētavā, ir jālikvidē visi putni. Par mirušajiem eksemplāriem pilsētās jābrīdina komunālie dienesti vai pašvaldības policijas dežūrdienesti. Ir jāinformē bērni un tūristi no ārvalstīm. Slimos un mirušos savvaļas putnus savākt ir katras pašvaldības atbildība. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.